Re, viss ēters ir te! Jau rīt Latvijas televīzijas pirmā kanāla ēterā 5 minūtes pāri 10 vakarā tiks radīta dokumentālā filma Ģenerālplāns. Tā tapus sadarbojoties visu trīs Baltijas valstu žurnālistiem. Un šobrīd mūsu studijā ir filmas scenārija autore Sanita Jēnberga. Labrīt! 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 Filma stāsta par Krievijas maigo varu Baltijā. Kāda tad ir tā maigā vara un pēc kāda darbības scenārija Krievija to šeit īsteno un ar kādu mērķi tas notiek? Sākotnējā filma bija par Krievijas maigo varu, bet tad notika Krimas aneksija un filma pārvērtās par filmu par neredzamu karu. Jo ļoti daudz no tā, ko mēs redzējām Ukrainā, ļoti daudz no tā, ko cilvēki sāka saprast Rietumeiropas valstīs par to, kā Krievija realizē savu ietekmi, šeit bija redzams kā uz dāvanas. Baltijas lielais plus bija, ka mēs to varam pierādīt, jo tas ir noticis jau vairākus gadus, daudzus gadus. Un tā mehānika ir diezgan vienkārša. Ir televīzijas kanāli, kuri ar klajiemeliem, pusmeliem un vienkārši tendenciozi atlasīt informāciju, noskaņot cilvēkus ne tikai par labu Krievijai, tas ir tāds mīts, ka par labu Krievijai, viņi principā uzbrok tiem fundamentiem, kas tajā sabiedrībā ir Eiropa, brūk, Vācija nav spējīga neko vādīt, Amerikas sunīši, Padomju Savienība bija brīnišķīga, Latvija ir izgāzusies valsts un tā tālāk. Tas ir ļoti būtisks aspekts ar Krievijas televīziju. Tad ir Krievijas finansētas nevalstiskās organizācijas, kuras piegādā aktierus šai televīzijai un starptautiskajām organizācijām un Baltijā par laimi to var pierādīt. Mēs pamanījāmies vēl savākt visu saņēmēju vārdus un pārbaudīt ar viņu pārskatiem. Un trešais ir politiķi, kuri draudzīgi noskaņot un realizē Krievijas intereses. Un tad vēl katrā valstī atrod kādu vienu sāpīgu punktu vai vairākus. Un uz to spiež. Un mums, protams, tā ir vēsture, par kuru mēs vienkārši nevaram vienoties. Līdz ar to mēs nevaram arī to nekādu tam tematam teikt pāri. Un, protams, mums cilvēki teica, jā, bet ir jau vēl 10 citu kanālu. Un, protams, ka ir uzturēšanās atļaujas, naudas atmazgāšana, ļoti draudzīga ekonomiskā elite. Bet tās ir mūsu radītas. Mēs runājām par metodi, ko izmanto Krievija un kur var cilvēki paskatīties no citām valstīm un saprast, jā, pie mums tas darbojas tāpat. Un tas mans lielais prieks ir, ka filma vispār ir arī Latvijas televīzijā, jo viņa sākumā bija domāta tipiska ārzemju auditorijai domāta filma, bet kādā no vietām, kur mēs stādījām priekšā šo filmas ideju, Baltijas valsts televīzijas vienojās, ka viņas uzskata, ka šo filmu par Krievijas ietekmes metodi ir jāzina arī mūsu pašu cilvēkiem. Un mēs nonācām dilemmā, kur no vienas puses tev ir jārunā ar cilvēkiem, kas nezināja, kas ir Maidans. Mums tiešām bija jautājumi, kas ir Maidans. Un otrs puses cilvēkiem, kuri to redz ikdienā. Un tad mēs mēģinājām tā, lai visiem interesētu. Tad sanāk, ka mēs paši tā nemaz līdz galam nesaprotam, ko Krievija šeit dara un kā īsteno to. Jā, cik liela ir tā izpratne šeit paša sabiedrībā? Es domāju, ka pēdējos divos gados viņa ir ļoti pieaugusi, pateicoties gan žurnālistu darbam, jo mēs arī mums cilvēki saka, piemēram, bet es jau to zināju. Jā, jūs to zinājāt, tāpēc, ka mēs īstenībā 3 gadus esam to pētījuši un par to rakstījuši. Baltijā tā izpratne ir diezgan liela. Ārpus Baltijas viņa lēnām palielinās, bet viņa ir nesalīdzināma, jo ir cilvēki, kur joprojām, piemēram, mēs paņēmām par Krievijas propagandu, mēs ļāvām runāt cilvēkiem, kuri ir aizbēguši no Krievijas un pārcēlušies uz šejien, tādēļ, ka viņi nevar izturēt šo propagandu. Bet par šīm politiķu, nevalstisko organizāciju, dažādu izdomātu aktoru, neeksistējošu institūtu saitēm, mēs viņus vilkām ārā no vienas konkrētas organizācijas. Un turpat dalībnieki bija tādi, kas labticīgi domāja, ka viņi cīnās ar fašismu. Viņi nekad nezināja, ka viņiem pretī sēž Krievijas apmaksāta aktīvisti. Tas ir tāds liels stāsts par maldināšanu, vienkārši par maldināšanu mums apkārt. Bet mēs paši jau sākam saprast, cita lieta ir, ka mēs gandrīz neko nedaram. Vai jums izdevās arī noskaidrot vai vismaz nojaust, apmēram, cik pamatīgi finansēts ir viss šis informatīvais karš? Viņš jāsaka tā, ka summas, piemēram, tas, kas tiek atvēlēts Krievijas valsts finansētajiem mēdiem, tur mēs runājam par miljonu eiro summām. Nevalstiskajām organizācijām mēs redzam aizberga galu, jo ir naivi iedomāties, ka pēc šīm oficiālajām atskaitēm mēs redzam visus. Nē, mēs neredzam. Mēs redzam daļu, bet mēs vismaz varam pierādīt. Mums nav jāmin, ka varbūt ir tā, bet varbūt ir šitā. Nē, mēs vismaz varam pateikt, ok, Baltijā ir, mēs esam redzējuši virs 40 organizācijām, kuras dara gan to, ko viņi saka, viņas dara, gan daļa dara vēl kaut ko citu. Kāpēc mēs neko nedaram? Kāpēc mēs neko nedaram? Ir izdevies filmas tapšanas laikā to kaut kā aptvert. Kāpēc nekas nenotiek? Mums bija
ļoti grūta izšķiršanās vienā brīdī. Saprotot, ka mēs taisam filmu par Krievijas ietekmes metodi, mēs sapratām, ka mēs nevaram šajā filmā ietvert arī to, kādēļ viņa darbojas vai nedarbojas Baltijā, jo tā nav filma par Baltijas Krieviem. Jo mēs esam teikuši cilvēkiem, kas strādā Zaķu salā, lūdzu uztaisiet filmu par Baltijas Krieviem, par to, kā viņi jūtās, par to, kādēļ viņu šī metoda ietekmē vai neietekmē. Bet ārzemju auditorijai mēs to nevaram izdarīt. Līdz ar to tās atbildes, kāpēc mēs to nedaram, tur nav. Bet man godīgi sakot, man ir grūti pateikt. Es pagājušo nedēļā es reti sadusmojos skatoties televizoru, man liekas, tas ir bezjēdzīgi dusmoties uz televizoru, bet es skatos Saeimas komisijas sēdi, kurā tiek runāts, ka piemēram mediju politikas vietā mums ir vajadzīgs vēl viens pētījums. Nē, mums vairs nav vajadzīgi pētījumi, mēs brīnišķīgi zinām, kā tas tiek īstenots šeit. Līdz ar to mums vienkārši ir jāsāk kaut kas darīt. Un filmas pirmizrādē Nacionālajā bibliotekā, kad ievērojami Latvijas politiķi teica, jā, es to visu zinu, bet kāpēc jūs man nepasakiet, kas man jādara? Tāpēc, ka tas nav filmu veidotāju uzdevums, teikt kādam, kas ir jādara. Šī ir realitāte, kādu mēs redzam, šī ir mūsu izpētīta, pierādīta, faktos balstīta realitāte, jo faktus neviens nav apstrīdējis, bet mums nav pienākuma piedāvāt risinājumus. Un tātad rīt, pēc 5 minūtes pāri desmitiem, pavisam īsti noslēgumā, vai sadarbība ar pārējām Baltijas valstīm arī izvērtās ļoti glūdi un veiksmīgi, kā tas notika filmas tapšanā? Es nezinu, kā bija starp televīzijām, bet mums ar Baltikā žurnālistu starpā jau viņa vienmēr ir bijusi lieliska. Un mums bija sadarbība ne tikai ar Baltijas valsts žurnālistiem, mēs pat speciāli nolīgām Krievijā neatkarīgo žurnālistus, lai viņi mūsu vārdā ietu uzdot jautājumu šiem fondiem, mēģinātu vienoties par interviju ar Kremļa cilvēkiem, kas organizēja šo tīklu. Un tas bija vienkārši uz laiku, nu nē. Raša, tu dēj, mēs, man liekas, trīs reizes prasījām. Nu, nē. Tā kā tur bija sadarbība Baltijā, Polijā, Krievijā, un tas mans gandarījuma brīdis pienāca. Jo normāli, kā žurnālisti, tu vienmēr šaubies. Nu, vai tu tiešām esi secinājis to, kā tas ir, ka pēc mūsu filmas, ja mēs runājam ar vāciešiem par to, vai tas pie viņiem notiek un tā, bija sižociņu sabiedriskā televīzijā, kas ir šī metoda, vienkārši viens pret vienu. Tikai Vācijā un tikai ar to atšķirību, ka tur nav runa par vēsturu un krieviem, ka tur tā vaņģošana un tā maldināšana notiek tādā pašā veidā. Un tā brīdī tu kaut kā tā domā, okay, bija vērts to darīt.